kad pati pašnodarbinātā persona var pieteikt saucamo mikro uzņēmumu nodokļu maksāšanas režīmu. Tad, kad mēs reģistrējam saimniecisko darbību, tad mēs arī attiecīgi ieliekam, tā teikt, aizpildam iesniegumu, ka mēs gribam būt mikro uzņēmumu nodokļu maksātāji un apliecinām, ka mūsu apgrozījums 12 mēnešos nepārsniegs 40,000. Un attiecīgi, ka mēs, ja nodarbināsim darbinieks, tad arī attiecīgi darbiniekiem paziņosim, ka mēs esam šāda režīma maksātāji. Varam mēs šo režīmu izvēlēties arī, tā teikt, vēlāk, jau esot saimnieciskās darbības veicējiem, bet šis vēlāk nozīmē tā, ka par pilnu gadu. Ja? Tātad, ja mēs jau strādājam un saprotam, ka tomēr gribam pāriet uz mikro uzņēmumu nodokļu maksāšanas režīmu, tad tādā gadījumā mēs šī tekošā gada, ne vēlāk kā līdz tekošā gada 15. decembrim iesniedzam vidam iesniegumu un sakam, ka ar nākošo gadu, ar jauno gadu mēs gribam būt mikro uzņēmumu nodokļu maksātāji. Tātad gada vidū pārdomāt mēs nevaram. Ja? Un arī, ja mēs piereģistrējamies, tad pārdomāt nevaram. Un pilnu gadu mums tomēr šī darbības nodokļu režīms ir jāpiemēro.